Rugāju novadai Glenis pamatskolā pagaidām ir kluss. Skolas soli apgriezti kājām gaisā, bet jau rīta skanēs skaļi bērnu smiekli un čalas. Skola jaunajam mācību gadam ir gatava. Remontos un aprīkojuma modernizēšanā ieguldīti vairākā 7000 eiro. Tādā virzienā ejam, ka sākuma skolai, speciālajai izglītībai lielāku uzmanību veltam, lai viņiem būtu patīkamāk un ētāk mācīties un apgūt zināšanas vajadzīgās. Un tad pakāpeniski virzīsimies arī uz tām pamatklasēm. Septembrī pārvērtības gaidāms arī Rugāju vidusskolā, te arī tēdināšanas bloka rekonstrukcija, bet vasaras gaitā jaunu veidolu iegūšas vairākas klāšu telpas. Šis ir viens no kabinetiem, kas ir svaigi remontēts latviešu valodas kabinets. Tad arī nedaudz pielabojam pirmsskolas grupiņām, arī papildinām pagājušajā gadā grīdas saremontējām, šogad sienas. Internāta divas istabiņas ir arī izremontētas. Lai arī novērots, ka lauku reģionos skolēnu skaits gadu no gada mazinās, Rugāju novadā šogad būs pat mazliet vairāk izglītojamo. Eglēnes skolā mācīsies 85 bērni, bet Rugājos vairāk kā 170. Skolēnu skaits noteikti nav mazāks kā pagājušajā gadā. No 1. Līdz 12. Klasē skolēnu skaits pat ir nedaudz pieaudzis. Lai mudinātu bērnus un jauniešus mācīties savā dzimtajā pusē, Rugāju skolās papildus vispār izglītojošajai īstenotas arī citas programmas. Rugāju vidusskolā tā ir pirmā Latvijā licencētā programma sporta rekreācijā, bet Eglēnes skolā integrēti 10 īpašie bērni. Nu pat gan izglītības ministrija paziņojusi, ka speciālie bērni mācīties blakus vispār izglītojamajiem nevar. Ir ļoti žēl, jā. Ministrijas ierēdņi paziņo, ka mums tie bērni apmēram tā būs jāpārceļ kaut kur citur un kaut kur tālu. Es pat nevaru iedomāties, ka piemēram man nu vai kādam citam skolas direktoram ir jāpaziņo vecākiem, ka ziniet, jūsu bērnus ņemsim un aizcelsim projām. Ir redzams, ka arī mūsu bērni saprot tās varbūt īpašos bērnus, ka arī savādāk cilvēks varbūt un ka arī tās līdzcietība un viss viņiem tomēr tiek jaudzināta. Ļoti lielu uzmanību patriotiskai audzināšanai pievēršam. Skolas piedalās dažādos Erasmus Plus un Eko projektos. Eglēnes pamatskolas dārzā iestādītas 20 jaunas ābeles un dažādu šķirņu eglītes, bet Rugāju skolotāja ārzemju pieredzi apkopojuši informatīvā izdevumā. Skolas ir gatavas 1. Septembra svētkiem, pedagogi apņēmušies bērniem mācīt līdzcietību, cieņu pret vecākiem un dzimtā novada mīlestību. Viņi cer, ka jaunās reformas mācību kvalitāti neietekmēs un Rugāju novada skolās darbs pilnvērtīgi ritēs arī turpmāk.